Jau teju gadu Ogres novada kultūras centra pagaidu vadītājs pienākumus pilda Antra Purviņa. Šajā amatā viņa tika iecelta 2015. Gada 20. Martā, kad vadītājs amatu pamet iepriekšējā direktora Ligita Zadvinska. Janvāra sākumā Ogres novada pašvaldība izsludināja konkursu uz vakanto Ogres novada pašvaldības aģentūras Ogres novada kultūras centras direktoras amatu. Pašvaldība saņēma 6 pretendentu pieteikumus un tikai 2 no viņiem atbilda šim amatam nepieciešamajām kvalifikācijas prasībām. Vērtēšanas konkursa komisija par piemērotāko atzina Antru Purviņu un nolēma viņas kandidatūru virzīt apstiprināšanai domē. Un 18. Februārī Ogres novada pašvaldības domes sēdē Antra Purviņa tika apstiprināta pašvaldības aģentūras Ogres novada kultūras centrs direktoras amatā. Vislielākās pārmaiņas tomēr ir tās mūsu struktūrālās pārmaiņas, kad mums ir ļoti liela atbildība uzlikta, ir uzticēts pienākums arī metodiski koordinēt novadu, un principā ir veikts arī iekšējās struktūrālās izmaiņas, un šobrīd ir tas lielākais darbs pie komandas veidošanas tieši, jo vadītājs jau viens pats nav nekas bez savas komandas, un tātad šī komandai jābūt ārkārtīgi spēcīgai, radošai, un tātad iestāde ir stipra tik, cik viņas komanda, un komanda ir stipra tik, cik ir vājākais spēlētājs stiprs, tāpēc visiem mums jābūt jāturās kopā un jāiet kopīgi uz vienotiem mērķiem. Ņemot vērā, ka Antra Purviņa Ogres novada kultūras centru jau ir iepazinusi būdama direktoras pienākuma izpildītājas amatā, viņai jau ir skaidri zināmi gan īstermiņa, gan ilgtermiņa mērķi. Es domāju, ka mums šobrīd nopietni jādomā pie mūsu vizuālā tēla un arī pie komunikācijas ar sabiedrību. Otrs ir, mums ir jādomā noteikti par to saturisko piepildījumu un tam saturam jābūt kvalitatīvam, jo šobrīd mēs arī esam izvirzījuši par mērķi, domāt par vairākām mērķa auditorijām, un šīs Ogrē, protams, ir vairākas, bet mums ir viena no mērķa auditorijām, kas mums šobrīd diezgan maz ir apzināts, tiešie guļošie rīdzinieki, kā mēs viņus saucam, tie, kas strādā Rīgā, bet dzīvo Ogrē, tiem cilvēkiem neretam ir tāda ļoti neliela sasaista ar Ogres kultūras dzīvi, un tad mēs nopietni strādājam šajā jautājumā, lai tas kultūras piedāvājums saturiski arī ieinteresētu šos cilvēkus, kas brauc uz Rīgu un baudu kultūru Rīgā. Antra Purviņa ir ieguvusi maģistra grādu pedagoģijā un psiholoģijā Latvijas universitātē, savukārt Jāzepa Vīto mūzikas akadēmijā iegūts bakalora grāds mūzikas pedagoģijā un kora diriģēšanā. Antra ir bagātīga pieredze kultūras jomā. Viņa ir bijusi vairāku nozīmīgu projektu vadītāja saistībā ar dziesmu un deju svētku organizēšanu. Piedalījusies darba grupās, piemēram, par radošo industriju kvartāla tabakas fabrikas stratēģijas un darbības izveidi, Britu padomes pārstāvniecības Latvijā un biedrības zinis situācijas analīzē. Strādājusi arī par koru diriģenti. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.